kad es esmu uz skatuves un es dejoju, tas nav par to tehniku vai, vismaz priekš manis, tas nav par to tehniku, bet tas vairāk par kaut kādu enerģētisko līmeni, kad es izēju cauri kaut kādam piedzīvojumam uz skatuves, es izdzīvoju kaut ko, un es mēģinu to izdzīvot kopā ar publiku. Un kas ir svarīgi mūsdienu dejā, publikai bieži vien nevis tur saprast, kāda bija tā doma, bet izjust. Un bieži vien, kad mēs uzstājamies, mums dažreiz ir intervijas ar skatītājiem pēc izrādēm, un bieži vien mēs jautājam skatītājiem, ko jūs sajūtāt, ko jūs sapratāt. Tāpēc, ka tas ir, man liekas, svarīgākais mūsdienu dejā. Tā kā likt cilvēkiem sajust. Un man ir ļoti interesanti dzirdēt, ko viņi sajutuši vai sapratuši. Un tā kā neuzspiest, ko mēs tur mēģinājām pateikt, jo tā tomēr nav bukletu māksla. Ļoti liela kompānija. Horeogrāfs nevar strādāt uzreiz ar visiem. Līdz ar to horeogrāfi arī izvēlās, ar ko viņi grib strādāt. Tad tā direktora teica, brauc uz atlasi kompānijā, ja izvēlēsies tevi tam projektam, tad tev būs kontrakts. Es aizbraucu, izvēlējās, dabūju kontraktu. Tā bija garš ceļš, bet tas bija tā vērts. Tas bija tāds process. Tas darba līmenis, tas radošums, tur pilnīgi tādā līmenī, kuras vēl nekad neesmu bijusi. Tur mums ir tik ļoti iedvesmojoši kolēģi, tik ļoti fantastisks kolektīvs, strādā ar tādiem horeogrāfiem. Mēs esam 38 dejotāji no 22 valstīm, ļoti, ļoti internacionāla grupa. Kas ir forši, ka tur ir tā multivide, multikultūra, un kas padara darba vidi ļoti patīkamu un radošu, arī tas, ka visi ir ļoti atvērti, viens otrā ieklausās, visi ir atvērti visam. Mums nav nepareizi, mums viss ir interesanti, mums nav stulbi jautājumi, mums ir tikai interesanti jautājumi. Un tas padara darba vidi ļoti radošu un brīvu. Es jūtos ļoti droši, es varu izteikt, ko vien es vēlos, protams, samērīgās robežās, jā. Bet, tas padara visu ļoti pozitīvu. Mums pārsvarā ir 3 pirmizrādes gadā, vienmēr katrā vakarā ir vismaz 2 uzvedumi. Un tieši mūsu kompānija ir specifiska ar to, ka mēs esam vairāk fokusēti uz jaunajiem darbiem, kurus taisa speciāli priekš Geteburgas dejas kompānijas. Jā, parasti mums ir 6 nedēļas periods, kurās mēs veidojam izrādi. Tad, pieņemsim, vienā vakarā mums ir 2 horeogrāfi. Es pieņemšu kā piemēru, mums bija pirmizrāde šosezon bija ar Roja Saf, Izraēļu horeogrāfs, un Ohad Naharin, arī Izraēļu horeogrāfs. Un no Ohad Naharin mēs dejojām jau izrādi, kas eksistē, Dekadents. Mums bija pirmizrāde 9. septembrī, un tad 11. septembrī mēs jau sākām strādāt pie Skid, kas ir izrāde, ko mēs veidojām ar horeogrāfu Damien Žalē. Un, viņa bija specifiska ar to, ka grīda tika pacelta 34 grādu leņķī. Un viņa bija 10 metrus gara. Un 34 varbūt neizklausās daudz, bet tici man, tad, kad tu ieraugi to kalnu, un tu tagad domā, ko es tur darīšu, es taču neko tur nevarēšu padejot.
tā visi sākumā bija tādi sabijušies, bet tad mēs vienkārši veidojām kopā valodu un kaut kādas dejas frāzes. Respektīvi, mēs vienkārši kāpām virsū, vienkārši improvizējām, šļūkājām, un tad, ja Damiens ieraudzīja kaut ko interesantu, tad viņš lūdzu parādīt vēlreiz, visi iemācās, visi pierakstam, dodam tai frāzei nosaukumu, tādēļ mēs veidojām savu valodu uz tās grīdas, un tad no tā balsoties mēs veidojām izrādi. Un, jā, vispār mūsdienu dejā bieži vien ir tā, ka horeogrāfs ir kaut kāds lielās idejas aizsācējs, viņam ir diezgan specifiskas idejas un gribas, bet ļoti bieži izrādes tiek veidotas tieši daudz materiāls nāk tieši no dejotājiem. Mēs radam kopā. Jā. Protams, ir kaut kādi horeogrāfi, kas, piemēram, Šarona Ejala, viņa improvizē, un tad tu iemācies to, ko viņa dara, bet tad tev ir diezgan liela brīvība to interpretēt, kā tu saproti, jo tu vairāk iemācies tā kā to dejas formu, bet tas nav par formu beigās, līdz ar to tu arī daudz ko var interpretēt ar savu fantāziju un kaut kādām savām mazām specifikām, kas viņai ļoti patīk. Mums bija iekšējais kompānijas kastings, atlase, tad horeogrāfi izvēlēs, ar kuriem vēlās strādāt, un tad mēs divās grupās strādājām. Un tad parasti diena izskatās tāda, ka mums no rīta ir treniņš. Tieši tad, kad mums bija šīs Izraēļa vakars, protams, kad katru rītu mums bija gaga. Gaga ir dejas tehnika, ko radījis Ohats Naharins. Tā ir man vistuvākā un vismīļākā dejas tehnika. Tur tu nestrādā ar spoguļiem, spoguļi ir aizliegti. Jebkura kustība ir novērtēta. Tas nav par to, kā tas izskatās, bet tas ir par to, kā tu sajūti. Tev tiek dota informācija, un tad tu mēģini kaut kā reaģēt uz to intuitīvi, neveidojot formu pirmām kārtām, bet tieši ieklausoties, un kas tad tev iznāk ārā, tad tas ir arī tas. Un man ļoti, ļoti patīk šī dejas tehnika, un viņa man ir ļoti daudz devusi un palīdzējusi arī man pilnveidoties un pārkāpt pāri kaut kādiem šķēršļiem, kaut kādām vājībām, kaut kādām nepārliecībām, tāpēc, ka jā, šī tehnika tiešām viņa ir tev. Jā, un tad mums ir 2 stundu mēģinājums no rīta, kad mēs strādājam pie izrādes, vai nu to rādam, vai nu diskutējam, vai dejojam, vai mācamies soļus. Kas bija interesanti, ejot no gaga tehnikas dekadents, kad tur viss ir gravitāte neeksistē, ka tu esi viegls, ka tur ir ļoti daudz fantāzija, ļoti daudz kaut kādas sajūtas. Un tad atkal skids bija ļoti tāds par gravitāti, ļoti tāds par mūsdienīgiem jautājumiem, kaut kādiem problēmām mūsdienīgām. Fiziski. Jā, un ļoti fiziski citādi izrāde. Un mums pat bija iespēja uzvilkt atsvarus uz rokām un kājām, lai sajustu to smagumu, to pievilkšanās spēku. Jā, un tad bija tā grūti, ka pa dienu tu 6 stundas strādā pie skid, uz tās pilnīgi citas grīdas un citu fiziku, un tad nākamajā dienā tev ir jādejo dekadents, kur tu neesi gravitāte un pilnīgi kaut kas cits. Ļoti estētiski savādāk izrāda. Olga Žitluhina, viņa pasniedz mūsdiendejas nodarbības Rīgas horeogrāfijas vidusskolā. Un tad es gāju pie viņas uz nodarbībām, arī vakaros gāju uz visām iespējamām izrādēm un sekoju visiem notikumiem Latvijā, cik vien varēju, piedalījos visādos festivālos, gāju tādām meistarklasēm. Jā, es sāku ļoti interesēties, un man liekas, ka cilvēks enerģētiski sajūt, ka tam otram gribās, un viņš interesējās, tad arī
man šķiet, ka viņai bija kaut kāda interese, un tad arī, ja tu patīc viens otram, un jums ir tā kā, tā pozitīvā enerģija starpā, un tad, man liekas, arī tā tas man iedvesmoja un motivēja iet tajā tālāk un nebaidīties. Jo, ja viņa nebūtu, es nezinu, kurš cits man dod tādu pārliecību, tajā iet iekšā tajā mūsdiendējā, jo, ir ļoti grūti, ka tu 8 gadus esi bijis baletā un vienmēr strādājis tādā noteiktā virzienā un gājis uz to, ka, tavs mērķis ir skaidrs, un tagad pēkšņi pēdējos skolas gados satiekot Olgu, un viss mainījās, un, jā, paldies viņai. Es tajā laikā man bija draugi, mūziķi, es jau biju tad ar savu vīru kopā, un mēs domājam, ko darīt tālāk. Un viņi visi džezisti, un viņi braucam kaut kur, būs forši, dzīvosim visi kopā. Un tad viņi atrada skolu Rotterdamā, Kodārsts, Rotterdams Dejas akadēmija, un viņi stājamies, tur ir mūsdienu deja, tur ir džez, tur ir pops, tur ir viss, mums tur jābrauc. Labi, es nezināju, uz ko es parakstījos, labi, braucam. Un tad, man bija pirmajā atlase, un, jā, tiku iekšā, visi pārējie netika. Visi tika kaut kur citur, tur Anglijā, Austrijā. Tā, mans vīrs arī tika Nīderlandē, bet, ne pašā Rotterdamā. Un tad mēs tomēr nolēmām braukt. Jā, izturēju lielu konkursu. Tā kaut kā paveicās, kad es stājos, man bija 19 gadi. Jā, ļoti vāja angļu valoda, ļoti liela griba dejot. Jā, tad, sākumā tā kā ņēma man uz 3. kursu uzreiz, bet es teicu, ka es nevaru, man tā valoda nav. Un tur bija ļoti daudz teoriju, tur anatomija, dejas vēsture un viss angliski. Un arī tu aizbrauc prom no mājām, tu ļoti ātri pieaudz. Tā, jā, bija ļoti, ļoti krāsaini. Jā, un tad, jau skolas pēdējā gadā man bija prakse Amsterdams Dejas kompānijā, kas bija diezgan prestiža kompānija, bet, diemžēl, dēļ budžeta tika slēgta tieši tajā gadā. Tad es arī pabiju Velsā, padejoju, bet, tad es sapratu, ka es nevaru tomēr dzīvot bez sava mīļotā blakus, un es aizbraucu atpakaļ uz Nīderlandi. Un, sapratu, ka, tas bija arī tāds punkts manā dzīvē, kad es sapratu, ka, tomēr ģimene un mīļa ir pirmajā vietā, un tad tā deja ir ļoti, ļoti svarīgā 2. vietā. Tā, un tad, protams, esmu prom no ģimenes, bet viņi visi mani atbalsta, un viņi teica, ja tu būtu šeit un nelaimīgi, mēs būtu visi nelaimīgi, tev ir jābrauc, tu esi laimīgi, mēs esam laimīgi, es braucu mājās, cik bieži vien varu, un tad ir labi. Arī tagad ar internetu viss ir vienkāršāk. Jā, un tad es atbraucu atpakaļ, un es strādāju ar dažādiem horeogrāfiem, dažādos teātros, tur tā kā tajā freelance vidē. Jā, bija ļoti interesanti, bet arī ļoti grūti, jo tur ir diezgan maz darba piedāvājumu un ļoti augstu konkurenci. Pirms tam es Nīderlandē strādāju ļoti daudz ar horeogrāfi Kristīne de Châtel. Un viņa atkal ir tāda, kas vairāk strādā pie repetitīvās, viņa ļoti repetitīva savās horeogrāfijās, un viņai patīk spēcīgas sievietes, un viņa arī strādā ar gravitāti, un ļoti tādām tā kā, it kā primitīvām, dabīgām lietām. Visas kustības tiek atkārtotas tik daudz reizes, un katru reizi tā kustība ir savādāka, un viņa tevi vienkārši no vienas vietas pārnes uz otru kaut kā ar to atkārtošanos. Tas bija ļoti, ļoti svarīgs posms arī man. Tieši viņa tā kā pieņem sevi tādu, kāds tu esi, un arī atrast sevī to spēku sievišķo. Un, tad Göteborgas Dejas kompānijā bija atlase turpat Nīderlandē, un man vienkārši draugi pierunāja, visi tev ir jāpiesakās. Labi, pieteicos, un es biju noskatījusies izrādi iepriekšējā vakarā, un
Man likās tāda kompānija, nu, es zināju par to kompāniju, un es zināju, ka tā ir viena no labākajām kompānijām. Es zināju, ka es tur nekad dzīvē netikšu. Tas ir tāds sapnis, protams. Nu, pastījos izrādi, likās, nu, tāda bišķi tā kā baleta tendēta izrāde. Viņa tā ļoti klasiska forma bija izrādē, un tad es domāju, nu, varbūt viņiem kaut kas pamainījies. Labi. Atnāku uz atlasi, tā kā gaidu, ka tur būs balets un viss tur tāda. Es tur visa sacirtosies, ienāku zālē, tur viss tādi brīvi. Un tad es tur biju tāda, jā, dīvaina, apspīlētā triko. Jā, un tad mēs vienkārši visu dienu improvizējām, tad vajadzēja vēl vienu dienu aizbraukt uz Geteburgu, vēl tur paimprovizējām otro dienu. Jā, un tad beigās... Jā, tiku tur.